Es tevi mīlēju ar mūžīgu mīlestību. Šis Bībeles pants bija vadmatīvs ekumeniskajam krustaceļam, kas šodien Vecrīgā pulcējas simtiem ticīgo. Lielajā piekdienā, kad Ukrainā turpinās aktīva karadarbība, simbolisko koka krustu bija uzticēta nest karavīriem, gan mūsu bruņoto spēku, gan Latvijas sabiedroto pārstāvjiem. Daudzi krustaceļa dalībnieki atzīst, ka bez šī pārdomu un liecību pilnā notikuma viņu lieldienu laiks vairs nav iedomājams. Par to Aikīnca. Marks un Daniela vēl maziņi, bet viņu vecāki atzīst, ka dalība krustaceļā būs viņu ģimenes tradīcija. Arī par, jā, par mīlestību, kas ir, jā, cik daudz mums mīlestības ir katru dienu, vai mēs esam, jā, pietiekoši labi, un, jā, kas ir tas, ko mēs varam mainīt savās dzīvēs. Tā ir tā mīlestība, otra labā, kaut ko labu izdarīt. Par ko turpinām domāt, satraukties un dusmoties? Cik bieži esam laipni pret pilnīgi svešiem, bet visu savu nogurumu un dusmas mājās pārnākuši izgāžam uz pašiem tuvākajiem. Šie un citi jautājumi tiek uzdoti šī gada krustaceļā, kura vadmotīvs ir mīlestība. Lai piedzimtu priekš sevis, lai atrastu sevi, vispirms ir jānomirst priekš sevis. Tas arī vairāk tā kā, nu, arī no šīs psiholoģijas. Vienmēr es saņemu priekš sevis kaut kādu šo vēstījumu no Dieva caur šo krustaceļu. Mēs te esam vairākas konfesijas kopā, arī ne tikai šoreiz Latvija, bet arī Spānija, Polija un Itālija. Visi tādā, nu, vienā garā un mēģinam iedziļināties tajā lielās piekdienas noslēpumā. No vienas puses ir saulains, skaists laiks, te pašā laikā mēs izjūtām, piedzīvojam šo Krista ciešanas. Un arī šī gada tēma ir šī mīlestība, ja, ka caur šīm ciešanām Dievs iespiedina šo savu mīlestību mūsu vidū. Šogad krusta ceļā jūtama armijas klātbūtne, un tāds ir arī mērķis – parādīt, cik cieši, plecu pie pleca, sabiedroto karavīri ir kopā ar mūsējiem. Brīdī, kad es esmu šeit, krustaceļu stacijā, vairāk izdodas tieši emocionāli noskaņoties un pārdomāt šo notikumu. Kīšu ģimene Aldis un Gunar bērniem uz šo krustaceļu atbraukuši no Rēzeknes. Katram jau cilvēkam dzīvē ir ļoti daudz smagu brīžu bijis. Un daudz patiesībā arī liecību. Pat ja viņi neapzinās to, ka Dievs ir bijis visur klātesošs, viņš ir bijis un liecības eksistē. Pestītājs, nu, krita krustā, sists ļoti briesmīga nāve viņam bija. Šobrīd mēs atceramies to un ejam līdzīgu krusta ceļu tikai Rīgā. Daudzām ģimenēm tieši lielās piekdienas krusta ceļš ir lieldienu gaidīšanas laika emocionālākais notikums. Aija Kīncolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.